Es nezināju vispār, par ko es gribu kļūt. Es aizgāju studēt psiholoģiju pēc skolas, tāpēc, ka man nebija ne jausmas, ko darīt. Mm-hmm. Man nekas neinteresēja. Nu, tu esi tā pārņemts ar sevi, ka tev ārpus tevis nekas neinteresē. Un tas ir briesmīgi. Visiem ir kaut kāda aizraušanās, kaut kāds mērķis, un tu aizies studēt psiholoģiju tikai tāpēc, lai saprastu, kas tu tāds esi vispār. Vai tev ir kaut kāds tāds liels attaisnojums, ar ko tev šajā dzīvē ir jāsadzīvo? Jā, es jau varu teikt, ka zinu, ka man ir demonstratīvais rakstura tips un vai arī bērnības trauma, uzmanības trūkums, mīlestības trūkums, tāpēc esmu visu mūžu bijis spiests rāpties atkal un atkal uz tās skatuves par spīti tam, ka tev nevisai sanāk, ja? Un tu pārvari to lampu drūdzi. Bet pagad tev vēl joprojām šķiet, ka tev nevisai sanāk? Pilnīgi noteikti, jo tu katru reizi var pateikt vismaz divas, trīs lietas, kuras varēja izdarīt labāk. Pat tad, ja, piemēram, klients ir apmierināts, viņš saka, cik tas ir super un tā tālāk, tu pie sevis saki, nu labi, sauksim to par kvalitātes rezervi. Kad klientam liekas, viss ir labi, jo viņš neko labāk nav redzējis, bet tu pats ļoti labi saproti, ko tu slēdi grīstējā un kur tu, varēji, nu, kur tu nolažoji. Mm-hmm. Tev visu laiku ir tā starpības ar to, kas tu vari būt un kas tu Bet esi. Kas tad ir tā bērnības trauma, kas tev lika uz turieni tā bullshit, piekties? Bullshit tas ir. Bullshit. Tas ir bullshit. Bērnības trauma ir bullshit īstenībā. Tad, kad tev ir 45 gadi, tu esi čalis, kuram dzīvi jāņem savās rokās un jāizmirst par tādām lietām. Jā. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.